Re, viss ēters ir te! Bet pēdējo nedēļu laikā daudzi Latvijas iedzīvotāji saņēmuši aizdomīgus ēpastus, kuros Latvijas pasta vārdā tiek lūgts veikt apmaksu, it kā aizturētu sūtījumu saņemšanai. Latvijas pasts brīdina, tā ir krāpnieku schēma personas datu un kredītkartes informācijas izkrāpšanai. Situāciju skaidroja Ģirds Zvirbulis. Krāpnieku schēma savā būtībā ir vienkārša. Uz dažādu nejauši izvēlētu lietotāju ēpastiem Latvijas pasta vārdā tiek sūtītas vēstules ar aicinājumu veikt maksājumu par paciņu, kuru citādāk nesot iespējams piegādāt adresātam. Turpat ēpastā ir arī saite uz interneta lapu, kur jāievada kredītkartes dati, it kā paciņas saņemšanai. Taču patiesībā šai lapai ar Latvijas pastu nav nekāda sakara. Pirmā lieta, es aicinu nekādā gadījumā, ja ir kaut mazākā aizdoma, nesākt kaut kur dalīties ar saviem bankas karšu datiem, neuzsākt nekādu veidu sadarbību vai šo te prasību izpildīšanu. Otra lieta, mēs vienmēr aicinām vērsties pie Latvijas pasta un uzdot jautājumu, vai tas ir no jums. Pirmā pazīme, kas ļauj atpazīt aizdomīgu sūtījumu, nav minēts konkrētās paciņas sūtītājs. Otrakārt, vēstules tapušas ar automātisko tulkotāju, tādēļ tas ir kļūdainā un brīžam pat absurdā latviešu valodā. Trešais un galvenais – viltus ēpasta sūtītājs nosaukts par Latvijas pastu, bet sūtītāja ēpasta adrese beidzas ar dažādiem mistiskiem vārdu salikumiem, piemēram, Latvijas pasta lv.com vai Latvijas supports.com. Pasta, tātad e-pasti oficiālajā, vienmēr beigsies ar pasts.lv. Tātad no visādiem citiem neatbildam. Informācijas tehnoloģija drošības institūcijas CERT.lv eksperti skaidro, krāpnieku mērķis nav noskaitīt no konta dažus eiro par viltus paciņas piegādi, bet gan iegūt lietotāju kredītkartes informāciju, lai vēlāk to izmantot konta pilnīgai iztukšošanai. Ja jūs esat ievadījis krāpnieku izveidotā vietnē savus kartes datus, pēc tam to saprotat, ja pirmais ir informēt banku, slēgt šo karti, banka šādos gadījumos jums dos citu karti. Tāpat vēlams par saņemtajām krāpnieku vēstulēm informēt Latvijas policiju un CERT.lv, kas ik nedēļu bloķē vairākus desmitus krāpnieku lapu. Kopš augusta policijas kibernozieguma apkarošanas pārvalde saņēmusi informāciju par 9 krāpšanas mēģinājumiem Latvijas pasta vārdā. Pagaidām nav informācijas par cietušajiem, tas ļauj cerēt, ka Latvijas iedzīvotāji kļuvuši uzmanīgāk un uz tik primitīvām interneta krāpnieku schēmām uzķers retāk. Taču krāpnieki neapstājas. Pēdējās dienās masveidā izsūtītas ēpasta mēstules it kā policijas un Interpolu vārdā. Krāpnieku mērķis šajā gadījumā ir iebiedēt saņēmēju ar cietumsodu, lai vēlāk izkrāptu naudu. Ģirds Zvirbulis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.